Jasons Kārters ir virtuozs ģitārspēles meistars un komponists no Lielbritānijas, kurš tikko ar 11 koncertiem viesojās Skandināvijas un Baltijas valstīs, savu vienīgo uzstāšanos Latvijā organizējot Viļakas novada Rekovā. Te mākslinieks izpildīja skaņdarbus no sava jaunākā albuma Seeking the Divine, jeb meklējot dievišķo, kam par iedvesmas avotu kļuvuši ceļojumi apkārt visai pasaulē. I've traveled a lot in more than 100 countries and Es daudz ceļoju, esmu bijis vairāk kā 100 valstīs, un man mūzika tā ir universāla valoda, internacionāla valoda. Un mūzika vieno cilvēkus. Nav nozīmes, kāda mūzika ir. Galvenais, ka tā ir atklātā. Atklātību un īstu piedzīvojumu garšu muzikālajās performancēs sajūt arī Rekovas ciema iedzīvotāji un viesi. Šis ir jau otrais koncerts Viļakas novadā, kas notiek pateicoties sadarbībai ar Latvijas vēstniecību Uzbekistānā. Pie tam to papildināja arī ģitārspēles meistarklase. Bet interese ir, un par cik Rekava skaitās ģitāristu ciems, tad mēs gaidām tūlīt atgriezīsies mūsu arī ģitārspēles skolotājs, kurš šodien ir pats ar savu folkloru skolu Igaunijā. Man laikam ļoti uzrunā tāda mūzika. Es esmu tādas mierīgas mūzikas cienītāja, un es jau pirms koncerta ļoti daudz ko noklausījos interneta vietēs. Tā kā man šodien nebija pārāk liels tā kā šoks, bet es domāju, ka tiem, kas atnāca, tie nezināja, ko sagaidīt. Es domāju, ka būs ko pārdomāt ilgi. Es jau iepriekš biju klausījusies internetā, kā viņš spēlē, un es jau zināju, ka būs ļoti skaisti. Kāda iespēda ir šobrīd? Tiešām brīnišķīgi, interesanti spēlē, kaut kas nedzirdēts, neredzēts. Būs arī meistarklase, ko sagaidi, ko vēlēs apgūt iemācīt? Parasti jau meistarklases rādā visādus paņēmienus, lai vieglāk spēlēt un tā. Es domāju, ka būs ļoti interesanti. Jasons Kārters ir spēlējis orķestros, sadarbojies ar tādiem mūzikiem kā Ozijs Osborns un Led Zeppelin, bet tagad pievērsies solo karjerai. Jaunākajai paudzē viņš vēlas iemācīt to, ka mūzikā svarīgi ir parādīt arī savas jūtas un pārdomas. Es domāju, ka tas, kas raksturo ikvienu mūziķi, ir ļoti laba telpas izjūta. Mūzika tas nav tikai notiši. Tie ir stāsti. Mūzika vēsta stāstus un arī klusumu. Protams, daudzi instrumentālisti vēlas sevi pierādīt tehniski augstā līmenī. To dažreiz ir jādara, bet tehnika nav svarīga, mūzika un stāsts ir vissvarīgākie. Gitārista centienus ar mūziku vienot tautas visā pasaulē novērtē arī organizācijas UNESCO un NANO. Pie tam šodien Jasons veido arī dokumentālu projektu par tuvo austrumu mūzikiem un neizslēdz iespēju, ka drīzumā varētu atkal atgriezties ar koncertiem Baltijā, to starp Viļakas pusē.